Re, viss ēters ir te! Krievijas iebrukums Ukrainā licis Somijai un Zviedrijai pieteikties dalībai NATO. Baltijas valstu valdību vadītāji līdz šim ir pauduši atbalstu Somijas un Zviedrijas uzņemšanai Ziemeļatlantijas aliansē. Taču ir viena valsts, kura pagaidām iebilst, un tā ir Turcija. Turcijas prezidents Recep Tayyip Erdogans apsūdzējis abas valstis kurdu kaujinieku atbalstīšanā. Turklāt Turcija vēlas abu valstu piekāpšanos jautājumā par ieroču eksporta ierobežojumiem, kas pret Turciju tika ieviesta 2019. Gadā pēc tās iebrukuma Sīrijā. Par pārunām ar Turciju un iestāšanās procesu NATO Iļja Kozins izvaicāja Somijas ministri Eiropas Savienības lietu jautājumos Titi Tupurainenu, kur bija ieradusies vizītē Rīgā. Mēs zinām, ka Turcija vismaz pagaidām iebilst Somijas un Zviedrijas dalībai NATO. Tā ir noteiktas prasības, par kurām jūs zināt. Vai Somija ir gatava izpildīt šīs prasības? Un kāds ir jūsu un jūsu valdības viedoklis par pašreizējo Turcijas nostāju? Mēs esam bijuši ļoti cieši NATO partneri jau daudzus gadus, un mēs esam 100% savietojami, kad ir runa par dalībai NATO nepieciešamajiem kritērijiem. Tagad, kad Turcija ir paudusi bažas, mēs saprotam, ka tas ir mūsu kā valsts, kura piesakās dalībai NATO pienākums būt pazemīgiem un mēģināt atbildēt uz Turcijas jautājumiem. Mēs esam gatavi sarunām, esam gatavi atbildēt uz jebkuriem jautājumiem, taču būsim precīzi. Somija nav patvērums teroristiem. Mēs ceram, ka iestāšanās protokols varētu tikt parakstīts pēc iespējas ātrāk, un mūs varētu uzaicināt uz NATO Madrides samitu kā iestāšanās ielūgumu saņēmušu valsti. Tas nav atkarīgs tikai no mums, bet mēs esam gatavi sarunām. Bet kāds ir šo sarunu progress? Mūsu prezidents Sauli Niniste ir aktīvi iesaistījies šīs problēmas risināšanā. Arī mūsu ārlietu ministrs Pekka Haavisto ir ļoti aktīvs. Es domāju, ka galu galā tas ir arī visas alianses uzticamības jautājums. Tas nav tikai vienas dalībvalsts ziņā definē dalības kritērijus. Ja NATO atvērto durvju politika ir spēkā, tad problēma ir jārisina visai aliansei. Protams, taču, lai valsts varētu iestāties NATO, katrai no 30 dalību valstīm ir jāpiekrīt jaunas valsts uzņemšanai. Un ja kaut viena nepiekrīt, tad nekas neiznāks. Ko Somija darīs, ja Turcija izlems noteikt veto Somijas dalībai? Nevienam no mums nav kristāla bumbas. Mēs nezinām, kad un kā tas tiks atrisināts. Taču no mūsu puses ir daudz politiskās gribas būt atvērtiem un caurskatāmiem, cik vien tas ir iespējams. Un ja mums būs vēlreiz jāapliecina, ka esam apņēmušies cīnīties pret terorismu, tad mēs esam gatavi to darīt. Mēs esam ļoti tuvs NATO partneris un valsts, kas ir 100% savietojama NATO, kad ir runa par tehniskām vai militārām prasībām. Mēs būtu gatavi iet palīgā un nodrošināt drošību visai aliansē. Tagad Krievija ir aizņemta Ukrainā, taču mēs nezinām, kad situācija mainīsies. Tāpēc mums tas ir arī nacionālās drošības jautājums. Jūsu mājaslapas Krievu valodas versijā es atradu informāciju par to, ka jūs kādreiz bijāt parlamenta sadraudzības grupas ar Krievijas federāciju dalībniece. Vai tā ir taisnība? Yes, I was a member of the friendship group and of course Russia is not going to disappear. Jā, es biju sadraudzības grupas locekle, un, protams, Krievija nepazudīs un vienmēr būs Somijas kaimiņvalsts. Un kādreiz mums būs jāatrod atbilstošs veids, kā sadarboties ar Krievijas federāciju. Taču tagad nav īstais laiks, lai veidotu kādu sadarbību ar Krieviju. Vladimirs Putins ir parādījis savu īsto seju. Maskas ir krītušas. Viņš ir nežēlīgs diktators, kurš ir izvērsis nežēlīgu karu Ukrainā. Uzticība ir zudusi uz ilgu laiku. Vajadzēs daudz laika, lai atjaunot šo uzticību. Un es to nožēloju. Tā nebija mūsu izvēle. To izdarīja Krievija. Vladimirs Putins un viņa režīms, kas izraisīja karu Ukrainā, tas ir kaitīgi visa kontinenta drošībai. It is detrimental to the whole security of this continent.